Šī ir vēsturiska zinātne vai muļķības epizode, jo pirmo reizi mums, mēs, kas esam klausītākais podcasts Latvijā. Jā, vismaz pēdējās trīs dienas. Jā, pagaidām. Un pēc Spotify rādītāja tikai viena. Jā, un tikai Latvijā. Un tikai Latvijā, jā. Bet mums ir sponsors. Pirmo reizi epizodē mums ir atbalstītājs. Un tas ir neviens cits kā ļoti populārais biškopības uzņēmums LMT, kurš ir arī zināms, ka... Tur bišķa tehnoloģijām arī ņemās jaunākajām. Un jā, tas viņam tāds blakus hobijs ir, bet primāri tas ir zināms kā populārs biškopības un bišu uzņēmums. Nu jā, tāpēc mums viesos no LMT ir urbānais biškops, Valdis Janals, sveiki! Labdien! Un... Jā, varbūt piesaku otru viesi. Es labprāt pieteiktu, bet man pazuda internets. Ai, labi. Otrs viesis mums ir Jānis Gailis, ir Latvijas entomoloģijas biedrības valdes loceklis un asociētais profesors un vadošais pētnieks Latvijas biozinātņu tehnoloģiju universitātē. Pareizi? Pareizi. Labdien. Lieliski. Tas ir tieši tas, kā es būtu pateicis. Ja tu būtu samulsis pie abrievietūras LBTU, visticamāk. Jā, tad es atguvu internetu. Nu, lūk, jā, pa ko mēs šodien runāsim, izrādās, ka bites var turēt ne tikai tur pļau malās meža ielokā un tur tādā idiliskā lauka ainavā, bites tur arī pilsētās, urbānā biškopība tātad, un šoreiz mēs runāsim arī par bitēm, kuras tur uz jumtiem 5G torņu tūmā un kas tad ar viņām var vai nevar notikt. Nu, parunāsim, protams, arī par bišu lomu kopumā, tādā veselīgā ekosistēmā, un ir arī tas teiciens, vai ne, ja bites izmirst, tad civilizācija izmirst. Varbūt Jānis varētu pateikt, cik tad ļoti šis tā kā, teiciens ir pārspīlējums, vai cik tur ir tā patiesība? Šim teicienam varētu būt diezgan liela daļa patiesības. Protams, nedaudz pārspīlēta, bet lielākā daļa varētu būt patiesības, jo bites, un ne tikai bites, bet arī citi kukaiņi, kur veic apateksnēšanu, patiesībā nodrošina mūs ar lielu daļu pārtikas. Nu, nebūs apateksnētāji, būs jāizuzūd vienai lielai daļai augu, kurus mēs ēdam, vai ēd tie lopiņi, kurus mēs gribam ēst, jā, un tātad šī te barības ķēde vienkārši trūkst pušu. Tāpēc civilizācija var nonākt diezgan lielās sprukās, ja pazūd bites un citu apateksnētāju. Kas ir pirmās lietas, kas aizies ķēdītē pa pieskari, ja pēkšņi, teiksim, rītdien vairs nav bišu? Kas ir pirmās lietas, ko mēs pamanīsim? Beigsies augu populācijas. Tie augi, kuriem sēklu, no augļu sēklu ražošana ir tieši atkarīga no apateksnējošo kukaiņu klātbūtnes. Jā, tad nevaram radīt pēcnācējus, iznīkstam. Augi tie ir visās ekosistēmās pamats, jā, neba vēl augus sauc par ekosistēmu producentiem, jā, viņi producē to saucamo ekosistēmu primāro produkciju, tā ir viņa biomasa. Jā, un tālāk jau nāk patērētāji, jeb konsumenti, pie kuriem pieder arī cilvēks, kurš šo te produkciju patērē savām vajadzībām, matērijas veidošana un enerģijai. Tad nebūs šo augu, un tad pat ķēdīti visi šo te augu ēdāju, un tā uz priekšu un tā tālāk. Valdi, sakiet, vai jūs satrauc bišu liktenis šobrīd tajā pasaulē, kādā mēs dzīvojam, tur klimata pārmaiņas un pesticīdu lietojums, piesārņojums? Protams, es taču mīlu bites, tāpēc es esmu biškops. Kā bites jūtas mūsdien pasaulē, viņām ir grūtāk nekā, teiksim, nu, pirms 50 gadiem? Nu, es ar biškopību 7 gadus nodarbojos, tā kā nevarēšu par to piesnieku nokomentēt, bet... Viņām patīk, tā, kad ir pietiekami liela darības bāze, kad ir tīra vida, kad viņas neindē ar pesticīdiem, piemēram, vai viņām nav slimību, nu, kā varoz, kur arī tas pats cilvēks ar savu mobilitāti un ir ievazājis Eiropā, kas bija no Āzijas. Tā kā tur visādi izaicinājumi nākuši viņām, protams, klātbitēm un... Nu, ar to jārēķinās, bet nu, tāpēc biškopi strādā, lai viņas uzturētu. Teicāt, bitēm patīk tīra vida. Aktuālais jautājums šajās dienās ir, kā bitēm patīk Sahāras putekļi? Es neesmu viņām vēl parunājis par Sahāras putekļiem, bet es biju paspējis aiziet, kad bija tās siltās brīvdienas, tad es biju pie viņām. Tad bija ok, viņas neko neprotestēja, nestāstīja man neko. Bet par šo arī man bija jautājums, jo pirms pāris dienām, nu,
kolēģi Seģis varēja brīvi nākt uz darbu šortos, un šodien mēs saņemam no lasītājiem portālā Delfi vēstules to, ka rekordtur un tur Latvijā uzsnidzis sniegs. Klimata pārmaiņas noteikti ietekmē bišu ciklu, kā viņas, ko bitēm nodara šāds, teiksim, pavasars, kad viņas var vienu dienu, viņa ir plus 20 un nākošajā dienā jau 0. Tāpat kā cilvēkam nu, ir šoks, zināmā mērā, protams, kad, tā, kad bites ziemolēm ir augsts, tad viņas veido tādu tā kā kamolu uz rāmīšiem. Viņas kamols tā tad ir siltumā tas, tā vietiņa, kur viņa uzturās un tā kā paliek silts, tad viņas izšķīst pa visiem tiem rāmīšiem un Un pēkšņi tā temperatūra mājiņa, ja ir ļoti strauja, tad viņas atkal nevar izveidot šo kamolu. Nu, viņas tik ļoti jau nostresotas. Tā kā tas var būt izaicinājums bitēm, un tas nav jauki tādas augstas temperatūras svārstības. Bet ir jauki, ka viņas var aplidoties pēc ziemas, jo viņas visu uz ziemas sēž stropā, viņas sēd, viņas netiek ārā iztīrīt vēderiņus. Un tad ir forši, kad viņas aplidojās, tad visi tādos brūnos punktiņos apkārt drāvēja. Tad viņas pēc ziemas beidzot cenu, viņām izdodās aiziet stuoli pēc ziemas, ja? Jā, tieši tā. Jāni, jūs esat droši vien vairāk zināsiet par savvaļas bišu populācijām, tad es varētu īsti nokomentēt, kam varētu būt vieglāk izturēt šīs svārstības laika krasās savvaļas bitēm vai tādas, kuras dzīvo tad stropos, ja, un kuras tad, pa kurām rūpi tur biškopi? Nu, te būtu jāsaka tā, ka savvaļas bites tā viennozīmīgi nevar visus par vienu kārti mest, jo savvaļas bites mums ir tādas, kuras ir aktīvas pavasarī. Tagad arī, kad medus bites pirmajās siltajās dienās kļuva aktīvas, mēs varējām novērot arī ziedošajos kārklos, vītolos, jau kameņu karalienes pārziemojušās vien otras milžu bites jau bija pamodusies tādas pavasarī aktīvās bites. Bet ir viena daļa savvaļas bites, kuras pārziemo kā kāpuri. Tagad pavasarī viņas iekūņosies, un kūniņas attīstība ilgs līdz aptuveni jūnija, otrai pusē jūlija sākumam, tad tās bites tikai tad parādīsies mums dabā. Šīm bitēm tās temperatūras svārstības varētu būt vismazāk ietekmējošās tām, kuras tur kā kāpuri ja, šobrīd vai sāk iekūņoties. Nu, tām, kas kļuva aktīvas, jā, šīs temperatūras svārstības nav noteikti patīkamas, jo kukaiņi, Tā sacīt augstas viņa dzīvnieku, viņa aktivitāte atkarīga no vides temperatūras un tomēr tā pielāgošanās kaut ko no viņiem prasa. Taču es domāju, ka šīm savvaļas bitēm pagaidām tas varētu būt bišķi vieglāk nekā medus bitei, jo, kā kolēģis minēja, medus bitēm ar to kamolu, ja viņas jau izšķīdz, tas kamols nav, kas to temperatūru stropā uztur un tagad pēkšņi buh nokrīt 0 vai pat zem 0 grādiem, ja, tas varētu būt nepatīkami. Šiem savvaļas bitēm, nu, viņas tur pa vienai, ja, nu, viņas kādā paslēptu vai būs nolīdušas, nu, viņas pārlaidīs šo tvēso periodu. Paliks siltāk, viņas kļūs atkal aktīvas. Viņām tas varbūt tik sāpīgi nebūs. Lai mums izdotos neiet bojā pasaulē. Tad rūpi prasot, mums ir vajadzīgi abi divi bišu veidi, medus bite un savvaļas bite? Nu, tas ir tāds labi filozofisks jautājums. Mums vajag, es drīzāk atbildēšu tā, es nenostādīšu savvaļas brites pret medus bitei. Mums galvenais ir vajadzīga liela šī aputeksnētāja daudzveidība. Vissliktākais ir tad, kad daba tiek degradēta ja, un viņas daudzveidība samazinās. Nu, un tā, ka mums atliek paļauties uz dažām sugām. Nu, un kas notiks? Kas notika cilvēku sugas populācijā iepriekšējos pāris gados? Pēkšņi masīvi izplatās viens vīrus, viena daļa populācijas aiziet kirdik. Jā. Nu, labi, neizmirām. Bet, nu, var gadīties arī, ka diezgan pamatīgi populācijas daļa tomēr izmirst, un tas var notikt arī kukaiņu pasaulē. Tāpēc, jo būs lielāka šīta daudzveidība, jo mazāks risks, ka pēkšņi kādā rītā mēs pamodīsimies un konstatēsim, ka esam palikuši bez šiem aputeksnētājiem. Jā, kādu sugu paies mazāk, bet nu, citas sugas to kompensēs un to aizstās. Tā kā svarīgi daudzveidība. Līdzīgi kā akciju tirgu diversificēts portfelis. Jā, tas tā viss no dabas nāk galgala. Valts savukārt tur bites Rīgā, vai ne? Kā tās jūtas pilsētu vidē? Nu, mums tur cilvēkiem pirmā doma, tur trokšņi skaļš un automašīna izplūdes gāzes un tā tālāk un tā tālāk. Vai bite stropā Rīgā jūtas tikpat labi kā bite, kas stropā, kas ir kaut kur, nezinu, pļavas malā?
Jūtās labi. Man ir dravas gan Rīgā, gan laukos, un es varu salīdzināt dažādu šo ziemošanas apstākļus vai barības bāzes apstākļus, arī piesārņojuma aspektus, un arī biškopības biedrībā mēs to apskatām par Rīgas bitē, bet ir ļoti daudz visādi ķēngu dzirdēts. Piemēram, pagājušajā gadā mēs ar LMT bišu savākto medu vinējām tumšā medus, garšīgākā medus godaugu Latvijā biškopības biedrības rīkotajā konkursā. Nu, un tad tās ķēngas bija nu, tā par ogļu putekļi noēdušās un bitumu sarījušās un vēl visu kaut ko tā kā. Nu, cilvēkiem patīk muldēt visu kaut ko, kas ienāk prātā, bet nu, tas medis jau, protams, tiek sūtīts arī uz visām analīzēm un meklēts, un kā man kolēģe biedrībā teica, nu, garlaicīgas tās analīzes, jau cik gadus meklēja, nevaram atrast, tā kā, Rīga ir ļoti zaļa pilsēta patiesībā, un mums ir liepas ļoti daudz apstādījumos, kas ir tāda fundamentāla slavena barības bāze Rīgas liepas tieši. Un tad ir arī visi šie mazdārziņi, pavasarī tūlīt dziedēs ābeles, bumbieris, visi kaut kādi apstādījumi. Un tāpēc arī tas pavasara medus, ar ko mēs gadu atpakaļ vēl vienu gadu gaišo medu vinējām tieši arī ar LMT bitemi. Viņš ir ļoti viegls, viņš ir aromātisks un nu, ļoti saldabīgs ir tieši ar šo dažādību, kur nodrošina pilsēta, jo laukos savukārt tur ir, nu, piemēram, mežāvēni vai virsis vai vēl kaut kas arī ļoti nu, specifiskas, interesantas lietas, bet savādāk. Tā ir tā daudzēdība arī, par ko mēs tikko runājām. Cik lielā rādījusā apmēram tā bita meklē to nektāru, cik viņu spējīgi ir aizlidot, jo skaidrs, ka viņu uzstādi, nezinu, centrā viņa droši vien tā auga izvēle būs drusciņi mazāka nekā meža vidū, līdz ar to, cik tālu viņi ir spiesti doties meklēt? Bita ir ļoti racionāls radījums un ražīgais skaitās 2 kilometri. Nu, tad viņa nepatērē daudz tā barības, lai vienkārši pārvietotos pati, bet ja viņa ir kaut kas ļoti daudz un ļoti garšīgs, nu, tad viņa lido arī 5 km, varbūt pat arī 7 var aizlidot. Izgāzās tikko biznesa plāns, bija izdomājis, varētu turēt bites, kuras ir tajā rādījusā, kur ir tikai tās puķis, kas aug priekšā ministru kabinetam, kur tajos apstādījumos, un tad, principā, tad ritīgi ekskluzīvu medu, kas ir ievākts. Valdības medus. Valdības medus, jā. Tur tu dabūt to vairāk ķengas, nekā viņi par savu 5G medu. Jā, bet tāds prēmijum ritīgi tur jā, bet arī savukārt iedomājas to, ka nu, ir skaidrs, ka, ja tu turi nu, bišu draugu blakus tur rapšu laukam, tad tev būs tur rapšu medus. Un tad manējā filozofija bija tāda, ka es varu dabūt bišu dravu vecrīgā iekšā, tad viņi garšos pēc rumkolām un piedzēršiem britu turistiem, un nu, tas būtu kaut kas, ko varētu labi notirgot. Nu, bitiem ir izteikts vegāds, viņai tas turists baigi neinteresē. A, bet rumkola? Tur labsen varbūt vairāk būs. Jā, jā tas mums nepatīk, ne, mēs bites bet par patīk. To medus bišu lidošanu tur reizēm tomēr ir interesanta lieta, jo medus bite tas strops noliks pie ziedoša rapšu lauka, tevis ticamāk, viņas arī to rapšu medu sanesīs. Bet ir pētījumi, kuri liecina, ka reizēm tās bites ir ar mieru lidot tur tos kilometrus jau uz vietu, kur ir lielāks ienesums nekā vākt nektāru un ziedu pateikšanas no ziediem, kas viņiem ir stropam blakus, jo tur vienkārši blakus ir mazāks ienesums. Mums savos pētījumos arī nereti novērojam, kad pie ziedošiem ābeļdāzēm, kur ir izvietoti bišu stropi, medus bites tajā sūga sabiedrībā nemaz neveido tādu pārliecinoši lielu komponenti, kāpēc, tāpēc, ka 2 km tālumā rapšu laukas zietai pašā laikā, jā, un ir tās aizdomas tādas, ka viņas uz to raps visdrīzāk lido labprātāk, jā, lai gan ābeles arī pilnziedo tajā brīdī. Tā kā tur ļoti interesanti par šo to bišu izvēli, kur viņas kurā brīdī, ka lidosim. Cik bite ir ātri, cik ātri viņi var 2 kilīšus nolidot? Jā, tas ir tas ļoti labs jautājums, jo mums arī klausītājs bija iesūtījis jautājumu, cik ātri lido bite, jo vai no viņas varot aizbēgt, jo viņš bija aprakstījis stāstu klausītājs, ka viņš bērnībā, viņam ir bijis kaimiņiem drava, un viņam bijis liela frizūra mati, kurās mēdz ieķerties dažādi lidoņi, un tad viņam ir bijis situācijas, ka viņš esot bēdzis no bitēm, līdz ar to viņa jautājums bija, vai ir iespējams aizbēgt no bites, kas mums bija klausītāja jautājumos iesūtīts, bet nu, šis saiet kopā ar tev. Jā, nu es vienkārši domāju, 2 kilometri, vienmēr es tā aizēju, tā kā
tur tukšā, un tad tev apakaļ jāstiep. Tas, kā es nezinu, no veikala pilni iepirkuma aizsaku te divi kilīši. Tas būs vairāk. Bita noteikti nesīs vairāk nekā pats var. Wow! Iedomājies. Un, nu, cik ātri bita var apmēram veikt šos te divus kilometrus? Nu, ātrāk pa manī, man nav izdevies aizbēgt. Jā, grūti pateikt, nav skatīt tādu informāciju, bet fakts ir tāds, ka bitēm vispār lidošanas, viņas var ātri lidot un grūti ir aizbēgt no viņām. Labāk nevajag bēgt no viņām, vajag mierīgi stāvēt, jo straujās kustības viņi var izprast kā provocēšanu, jā, un viņas var kļūt vienkārši dusmīgas, agresīvas, un, saka, ar bitēm labāk mierīgi. Mums bija arī jautājums par medus vākšanu. Vai no savvaļas bitēm arī ir iespējams iegūt medu līdzīgi tā kā no stropa bitēm? Nu, tīri teorētiski var mēģināt kaut ko izspiest kādās kameņligzdās. Izspiest? Nu, jā, mēģiniet atņemt viņām. Tad kā medniecība. Jā, nu tas nebūs tīri ētiski, jo tad tā ligzda principā ir jāiznīcina un neko daudz jau diži jūs tur nedabūsiet. Nu, Latvijā nebūs mums tāds savvaļas bites, nu, ja vien mēs principā varam pie savvaļas bitēm pieskaitīt arī savvaļā dzīvojušo medus bitu, jo ne jau visas medus bites mums ir stropā ir pabēgušajās saimes, ja, kuras biškopi nenoķer vienmēr, nu, un tātad kādos koku dobumos vai kur viņas noteikti var iemitināties, nu, tur jā, tur to medu var dabūt, bet tādas citas bites, kas tādas medus krājumus taisīt savvaļā, tādas pie mums nedzīvo, tur bišķi tad uz tropiskiem reģioniem jāparceļas. Es esmu Toņkalnā kalas ar perforātoru ārā bišu saimi no vecas mājas, tāds tā kā skursteņš šahts, ja, kur viņi ir iemitinājusies iekšā. Tā kā, nu, viņas tur dzīvoja veiksmīgi arī. Jā, tādās vietās arī, kā mēs teikt, daba tukšumu nemīl, ja, un tad ir kaut kur kaut kāda tāda vide, kas atgādina šādi dobumu. Nu, bišu strops jau pēc būtības tas ir dobums, nu, tikai kantains mūsdienās. Ja. Ja, kur viņas varētu savu to saimu veidot, nu, kāpēc ne? Ja viens viņas nedzen prom, tad viņas tur arī veidot to saimu. Ir vēl kāds interesants viens, no kurienes ir izdevies kalt ārā vai savākt stropu? Nu, viņas jau iet pa gaisu, tad kaut kur uz jūptiem ir bijis, un dažreiz ir smukas pietiņš, kā tāds pīrādziņš zariņā, un ir sevišķi mazliet vēl salīs, un tad viņas ir smuki izveidojuši tādu aplīti, un tad nogriez elegantu zariņu un ielietas pietuvē, nu, tas tā reta gadās, bet viņas jau tiešām visu kaut kur var izdomāt apmesties, un mikrorajonā augstumā skapjos tajos mājās daudz tā vienais iemetās. Viss kaut kurs piec var. Kad tikai telpa piņām liktos piemērot tādu. Runājot par tām mītnes vietām, mēs tā dzirdējām, ka Rīgā šīs te bites dzīvo arī 5 gadu toriņu tūmā. Jā, dzīvo gadu. Un kā viņam patīk? Jau agrāk, nu, pirms kādiem gadiem, diviem, trim cilvēku šausmīgi baidījās no 5 gadu. Mums arī bija, man liekas, epizodes arī par 5G. Vai jā, nu tur šausmas un viss. Un kā bitēm ar šīm tē? No, šo elektromagnētisko starojumu šīm frekvencēm viņām traucē vai netraucē? Nu, te es varu sākt plēst jokus. Aiziet? Jā. Es tikmēr paņemsim to mētu, kas vinnēja balvu. Jā, jūs varat izslēgt gaismu, te jūs redzēsiet, ka viņš tumšā luminescējoša spīd. Nu, tur parādās uzraksts 5G. Bet mētum, redz, foliju vāciņš uzlikts. Jā. Tas noteikti nav bijis tam, vismaz kamēr nu attaisīts. Pārbaudīšu, kā mainās mums internetu ātrums. Šeit ir rakstīts LMT. Urban Smart Honey. Tad mums ir viedais medus, jā? Urbāna viedais medus. Urbāna viedais medus. Bet jā, nu, plēsiet tos joks vai jā? Nu, katrai bitē jāuzpuļina ir folija cepurīte. Tas ir 5G nosacījums obligāti. Jā. Darba drošība jāievēro, nu, un tad tu vari viņu ar telefonu tur vadīt uz pareizajiem nektāra augiem. Nu, to visu arī, protams, var veikt. Nu, kāpēc viņas ir viedās bites, tāpēc, kad LMT tehnoloģija uzņēmums un tas stropiņš, viens no viņiem stāv uz viedējiem svariem, kur iekšā ir simkārte arī, un es varu sazvanīties vai sazināties ar īziņām ar savām bitēm. Un tad... Drakt vīt, naktī, bītas rakst atpakaļ, jā. Jā, ka viņam ir skumbi. Jā, ko tu dari? Negrib iziet ārā. Es tā būgu. Nu, tā kā ir kaut kādas priekšrocības, jā, tā viedējai dravai. Un...
Un tad tur ir, protams, arī vadiņi, kas iet saimē iekšā, kas ir sensori, kur nu, viņi palīdz biškopim saprast, kāda ir temperatūra. Tie svari arī dod informāciju par to, vai ir ienesums. Un to smuki var datorā vai telefonā redzēt šīs līknītes. Un tad es zinu, ka jā, reku, es sākuši dziedēt liepas, piemēram. Un man ir jādodās uz dravu un jāuzliek vēl papildus medus telpas, jo nāk lielāks ieznesums. Tas nav joks, tas tā tehniski tiešām arī notiek, un tās viedās ierīces viņas palīdz. Nu, man ir smieklīgāks varbūt gadījums, ka es patiesi tur pat zem tās 5G antēnes mums vienu vasaru ligzdoja kājies. Nu, tad, kad es uzkāpu uz jumta, tad, protams, vecāki pikēja man uz galvas. Un, nu, pamazām viņi pieredi, ja, ka es tur ik pa laikam vazājos. Un tie kaivilēni piedzima, un viņi smuki arī zem stropiem līda apakšā, tāpēc, ka tur ir ēna. Mm-hmm. Un tad karsta diena, un sēž kaivi bārs man viedā stropa un čilo. Nu, un viens no tādiem aspektiem bija, kad es pēc tam skatos datorā, līdz lietas, bet man sensors nerāda. Nu, kaut kas nav. Un es aizbraucu pēc pāris dienām uz dravu un es skatos, nu, kaiļi pietaisījuši man lietas sensoru vienkārši. nu, tā, ja. Tā kā patiesībā tur visa tā dzīvība, kāda viņa ir, ja, tās antenas tāda, viņa arī notiek. Ja. Nu, tehniķis skraida, neviens nav ar... Nu, inficēts ar Covid no 5G. Tas ir tas komentāros arī viss kaut kur jā. Parādās. Jā, ka, 5G inficē ar Covid? Jā, ir bijis arī liekas, tāds. Liekas, ka 5G jā. Jau ik pa laikam ir vainots pie jebkurām pie nebūšanām. Mm-hmm. Kas vainīgs? Nu, 5G. Bet, parasti tā ir tā. Man bija stratēģija, kā varētu novirzīt šo to uzmanību, jo bija jau agrāk arī tie gadījumi, kad pat tos torņus no Lielbritānijā tur dedzināja. Nu, tā kā reāli fiziski jau... bojāju šo infrastruktūru, bet parasti šie te cilvēki, viņi tā kā uzbrūk tajai jaunajai nezināmajai lietai, nu varēja vienkārši LMT paziņot, ka viņi jau strādā pie 7G tehnoloģijām, lai viņi to 5G liek mierā, mierīgo ir ieviest, un viņi sāk baidīt cilvēks ar to, kas būs, ka 7G atnāks. Tā kā šis uzliet daži fiktīvos toņus, kas ir triecienis arī, kurš var iet un slānīt. Viss, nu tā kā lieliski stratēģija, manuprāt. Bet kopumā biškopība šķiet diezgan tāda, nu, ja tā skatās, parastais lietotājs, jā. Arī mums tur vecākiem mājās ir, var pārši saimītas arī un tā. Un tā pa lielam tāda primitīva tehnoloģija. Tev sarežģītākais, kas tur ir, ir tas kupināmais spainītis un medus svieda. Un tad, ja esat jūs, kas saka, rekur, man ir viedā drāva, kas ir forši, bet kas ir, teiksim, tie lielākie ieguvumi no tā, ka tu to dravu sev padari viedu, nu, okay, labi, tur apskatīties, tur attālināti kaut ko, bet tāpat tās jāiet uz vietas, jo kā ir pietaisījis tavs sensors. Tas, kad tas bitēm, to vāku necilā tik bieži, vai kas ir tas, nu, kas ir bitēm ieguvums no tā? Ka... Nu, protams, tas ir tāpat kā, nu, kad tev ir laika prognoze telefonā, ja tu esi slinks, un tev nav jāiet ārā pa durvīm un jāpēta, nu, kad būs tas mākonis vai nebūs, un ir cik augsts, tad pasties telefons, ka tev rāda jau gultā, ja tu zini, kā jāģeļbies. Nu, tāpat arī biškopis zina, kas tad tur īsti notiek. Nu, ne visu viņš zina, protams, bet tā vienkāršība, tas vienkāršais darbs ar to dūbeklīti un tās komunikācija to saima, tur jau ir tā īstā burvība vismaz manās acīs, nevis tas luminiscējošais 5G medus vai folija cepurīta, ko man tur jāstaigā. Ja. Bet tā fantastiskā smarža, kas ir bišu saimē, kad viss tas mikrokosmosa, ko tu tur strādā, ņemies, tu meklē šo bišu mātu, skaties, kāda tā ir daudzums. Tā ir vesela pasaule. To nevajag visu padarīt super automātisku un mehanizētu. Tur cilvēkam arī jāgūst ir prieks no tā. Nē, nu jāņem vērā jau arī to, ka viedās tehnoloģijas vismaz pagaidām cilvēku to darba aspektu jau nevar aizstāt. Tas dūmeklis būs jālieto, jo pie tiem stropiem būs jāiet un medus viedarbi būs jālieto un tā tālāk. Bet, piemēram, ko var šīs tehnoloģijas pagaidām atvieglot? Viņas var padarīt šo biškopību nu, nedaudz efektīvāk, nedaudz precīzāk. Piemēram, drāva ir aizvesta. Nu, tagad mēs nerunājam par pilsētu vidi, bet ja tās ir tās dravas, kuras ceļo vasaras laikā, viņi nolikt kādā reģionā, tad var, teiksim, skatīties šo te
dinamika, ja, kā svars, kā masas pieaug saimēm. Ko līdz redz, ka tas pieaugums sāk kļūt tāds stipri neliels, skaidrs, to tad bitēm īsti tur vairs nav ko darīt. Ja, viņas tajā savā rādījusā tur ir pietiekami visu savākušas. Nu, var domāt par saimes, teiksim, pārvietošanu. Temperatūra var liecināt par problēmām pašā saimē. Ja, ja sāk palikt kaut kāds anomāls temperatūras, nu, var mēģināt to atrisināt. To uzreiz redz, ja, neizējot no mājas. Kamēr nebija to tehnoloģiju, to nevarēja redzēt. Aizēt pie stropā, tukši. Es lasīju teoriju, ja jūs varbūt ar piekrist vai nepiekrist. Kā ar tehnoloģiju palīdzību mēs varam panākt, ka mums uz vienu bišu stropu nav jāvelt vairāk kā pāris stundas gadā. Nu, tam es nespētu noticēt uz doto brīdi vēl pāris stundām gadā. Jo tev saimes ir kaut kāda, nu, šis attīstības cikls, ja, kad saimē attīstās, tev ir jāpaplašina šī dzīves telpa, tad tev ir nu, jāuzliek šī medus telpa, kas ir atkal, tad tev jānoņem viņa, tad tev ir atkal jāsašaurina, jāpiebaro, jāārstē šī bite, noteikti ir bite, nekad neko nevar zināt, tad ir kaut kas viens, ka tu aizbrauc uz drāvu ar vienu mēģi, bet konstatē, ka tev pilnīgi cita situācija un tev jādara kaut kas cits. Tā kā, nu, es patreiz neredzu tik pāris stundas gadā. Nu, tā ir jau kaut kāda cita filozofija, kaut kādus gadus simtus atpakaļ, varbūt, ja, kad kāpu ozolā, nu, bija to, tas dobums tik liels, ja, nu, kāds viņš bija, nu, tad arī vienreiz gadā uzkāpu, varbūt, un savāc to mēd, bet arī tur ar pāris stundām arī netiek galā, tur viss tas ekipējums, ko tie vīrs, draunieki stiepa līdzi, kāpa augšā, stiepa lejā, traks darbs patiesībā. Tagad jau ir efektīvi, nu, salīdzinot ļoti. Un vēl par tiem viedām tehnoloģijām, kas ne tikai pilsētā, bet viņi arī laukos dar, nu, mums tagad ir lāči Latvijā. Jā. Un tad tas svars jā, ir indikātors, nu, ja pēkšņi tur vairs uz svariem nekā nav, nu, tad lācīts ir paņēmis un apgāzis to stropu. Nu, vai arī kā cits viņu vienkārši nozedas, jo cilvēki arī zog bites. Un, tā kā tur ir daudz visādu ieguvumu, kuri nu, rodas. Nu, jūs redzat, teiksim, ka pēc gadiem 10, labi, kaut vai 5, arvien vairāk un vairāk biškopi izmantos šādas te tehnoloģijas savā darbā. Es domāju, ka jā, tas ir tāpat kā jebkurā industrijā viss jau ir ar vienu automatizētāk un izdomā visādu sensorus un tagad arī bija pētījumi par to, kā skaņas no bišu stropu analizēt un tad tu vari dabūt daudz ātrāk un kvalitīvāk informāciju, piemēram, par spietošanas noskaņojumu veidošanos vai par bada stāvokļu veidošanos vai kad saime kaut kā nu, ir slīma vai vēl kaut kas, viņi arī savādāk uzvedās, viņi arī savādāk gan smaržo, gan skan. Piemēram, es aizēju pie saimes, es atveru viņu, es jau pēc smaržas pirmais jau saprotu, vai viņa ir veselīga vai visa kārtībā dažreiz, jo tur ir problēma. Es jau saprotu, pat viņu tikai vāku atverot, man pat nav jāiet iekšā tālāk. Tā kā ir šie dažādie sensori, kuri noteikti ienāks arvien vairāk, jā, un darbs paliks efektīvāks. Vai lāču Latvijā kļūst par problēmu, es dzirdēju pareizi, bitiniekiem? Jā, biškopības biedrība arī izdalīja elektriskos ganus, un tas nav priekš toļika un gēdes, kur ciemos, ja tas ir pret lāča apciemojumu, un jā, nu, Limbažu pusē es atceros, kur manis kultuspunkts Saukars pusē arī dravas, tad pavisam netālu patiesībā no manām novietnēm jau bija lācis pāris gadus atpakaļ izpostījis dravu, un viņš patiesībā iet mazāk pēc tā medus, bet viņam garšo tie pēri, tur ir proteīns, un tas medus viņam tā kā tāda mērcīta nāklā, tie bonusā. Tas dipiņš. Jā. Tātad tas komiks un lācis ar lielo medus burku patiesībā nedaudz neprecīs, varbūt jābūt ar... Nu, viņam ir vairāk. Viņš ir drusku precīzāks nekā komisks ezītis, kurš nes uz adatām ābolīšas un sēnes mājās. Bišķīt precīzāks, viņš pa to ezīti ir, teiksim tā. Kā ar komiks bitīt, kurai es painīšu katrā rokā, kad viņu lido? No tur es teiktu tā, ka tur zinām līdzība ir, jo tīpaši medus biti un arī tā ļoti tūrednieciskās kamenes viņām putekšņi savācās tādās nastiņās, ja, pie pakaļējām kājām. Protams, nektārs un medus, tas ir bits iekšējā padarīšana, ja, bet putekšņi tātad uz virsmas. Un tiešām viņas tās putekšņi nastiņas, tā ka viņas izveidojušās tāds kārtīgs, kad bite visu dienu nostrādājusi,
viņas zināmā mērā var atgādināt nelielas spainīšas, kuras bita nes māja. Jā, ir redzams uz tām pakaļkām, bet tā kā mēs esam gal galā zinātas podcasts, mēs esam pa precizitāti, un tātad šīs te, kad nes priekš kājās nes pakaļējām, jā. Galīgi nav pareizi. Zinātne. Tieši tā piefiksējiet. Arī nevar nepavaicāt ar bitēm visu superīgi, vajag daudz. Kā jēg mums ir no lapsenēm? No lapsenēm tātad sāksim ar to, ka lapsenes pamatā ir plēsīgi dzīvnieki. Jā, ja bites ir vegāni, jā, veģetārieši vegāni, nu kā lai nosauc precīzāk, nezinu. Lapsenes pamatā ir plēsīgi dzīvnieki, un ja mēs meklējam jēgu, nu tad daudzas lapseņu sugas ierobežo kaut vai tos pašus lauksaimniecības kaitēkļus. Laputis, labgrauzīšus jā, un tādas kukaiņas. Ar vārdu lapsens mums jau patiesībā ir jāsaprot daudz, kas vairāk nekā tikai tās dzelteni melnas trīpainās, kuras tājas pūžņas. Līdzīgi tāpat tās kā ar bitēm. Jā, bieži vien cilvēks par bitēm saprot medus biti, nu labākā gadījumā kameni, bet nu, var teikt tā, mums ir ap 300 bišu sugu Latvijā, lielākā daļa vientuļniecas. Ar lapsenēm ir līdzīgi. Tās, kas veido pūžņus, tās mums ir aptuveni 11 sugas, precīzi skaitu nepateikšu, lielākais sirsenis, jā, un tad tur ir vesels strīpa mazāk izmēra šis lapsens. Tad mums ir daudz un dažādas lapsens, kas ir lielāks, mazāks, bet tās vientuļās lapsens. Nu, jā, daļa viņas medīja dažādi šos te kukaiņus. Viņas līdzīgi tā kā bita nes putekšņus uz savu ligus, lai barot kāpurs lapsens tiepj uz savu ligus du šos te kukainīšus. Jā. Ir pavisam mazas lapsenītes, trichogrammas, piemēram, kuras arī lauksaimniecībā mērtiecīgi izmanto kultūraugiem kaitīgo tauriņu sugu ierobežošanā. Šīs te mazās lapsenītes deja savus olas tauriņu olās, un tad viņu kāpuriņu pārtiek no šīm tauriņu olām. Sīk kukainīši, ja varam iedomāties, cik mazi tauriņu ola, un tad tas trichogrammas kāpuram pietiek, ka viņš to vienu tauriņu olu savā mūžā izaida, viņš var attīstīties. Jā. Nu, tā mums ir tas labums no tām lapsenēm. Protams, tā, ka uz rudens pusi šīs te sabiedriskās lapsenes, ka viņām sāk gribēties uzaist kaut ko cukurot, kaut ko saldu, tad jau viņas kļūst bišķīt par sodību, jo tur nepatīk, ka viņas mēdz kādu āboli sagraust bumbieru vai kādu ogu. Nu, un plus vēl lapsenes nereti pievilina arī alkohols, starp citu arī citus kukaiņus. Tas pēc tām rumkolām, ja, ko mēs... Jā, tur nereti gadās, ka cilvēki tur pikniku staista, tur attēvē atvērt alas pudelīti, un tur atstāt uz kādu laiciņu, un tad ir lapsena, un tad ir dzēliens mēlē vai kādā citā tikpat vārīgā vietā, ja to lapseni iestrabjot, tur jāuzmanās. Jo kāru uz alkoholu tā nav tikai cilvēku sugas tāda. Īpašība. Visa dzīvnieku pasaule, es domāju, mēs par to varam mierīgi teikt, ļoti labprāt grib papriecāties jā, un izklaidēties nedaudz. Bet viņas vismaz nesmēķē. Bet tad lapsenē to viņas nedara. Bet tad lapsenēm alkohols ir negājuši prikola pēc? Nu, tas ir nedaudz apreibināšanās, jā, nu, labsajūta, mazās devās. Kāpēc alkoholu liela daļa cilvēku lieto? Labsajūta, tas rada labsajūta. Vismaz uz to brīdi. Tad es pušu nedaudz ar citu attieksmi, ka nākamreiz man nāks vasarā lapsen prasīs sidriņas. Tā līdzjūtīgi, tā kā atliešu viņu. Paliešu bija. Tu viņu sapratīs, jā. Jā, es te padalīšos. Likās, ka vienkārši vienmēr grib man sakost. Bet būs maz varbūtība, ka viņi ar tevi gribēs iedraudzēties tā rezultātā. Ja viņai nepatiks, tad viņi dzels vienalga. Tikai es minēju, ka mums ir tur simtiem sugu. Klausītāji arī gribēja zināt, vai bites ir čaklis, nu tad zinām, jā, medus bites 100 punkti čaklis, viņas mūs gādā medu, bet vai visas bites ir čaklis, vai ir tāds, kurš ir reāls links, kurš vienkārši neko nedara? Nu, ja mēs tādās kategorijās runājam, jā, mēs varam teikt, ka liela daļa bišu ir šīs te čaklās bites. Medus bite, teiksim, viens strādnieks, tad, ka viņš vāc putekšs vai nektāri, viņš tur tūkstoti vairāk ziedus, man liekas, ka tā un ir viņš dienā vienā aplido. Jā. Vientuļās bites, kuras vāc putekšņus jā, saviem kāpuriem, viņas aptuveni 2000 ziedus visā savā dzīvē apmeklēja vācot šos putekšņus. Bet ir viena daļa bišu, kuras mēs saucam par kleptoparazītiskajām bitēm, kuras pašas putekšņus nevāc. Viņas uzvedās līdzīgi, kā dzeguzes putnliksdās, ja, ka iedēja savu oltā arī šīs bites. Viņas pagaida, kad attiecīgi viņa saimnieku suga, vai tā ir vientuļā biti, vai arī kamenes, ja ir arī kleptoparazītiskās kamenes. Viņas pagaida, kamēr tās ir izveidojušas līgstu, sanesuši šo te proviantu līgstā, un tad fiks iedēja savu olu.
Un klepta parazīta kāpurs izšķiļas bišķi agrāk nekā saimnieka sugas kāpurs. Pirmais, ko viņš dara, viņš pārdur saimnieka olu, jā, iznīcina to, un tad dzīvo un ēd. Un kas vēl interesanti, klepta parazīts arī attīstās, nu, kā dienu, divas dienas agrāk nekā saimnieks, jā, lai viņš var paspēt arī aizbēgt no tās līgzdas. Jo savādāk, ja jaunās saimnieka bites konstatēs, ka tur ir parazīts bijis kaut kur kaimiņa istabiņā, viņiem viņš, protams, centīsies viņu nogalināt, jo nevienam negribas, ka parazītu uz savu rēķinu audzēt. Tā kā, jā, šīs klepta parazītiskās bites, tās mēs varētu teikt, nu tās nav tik čaklas, kā tās bites, kuras pašas vāc putekšņas, lai barot savus kāpurs. Bet vienalga viņas ziedus apmeklē, lai pašas barotos, tā kā apputeksnēšana arī viņas veids, tikai netik lielos apjomos. Es vēl varu par lopīšanos izstāstīt. Tad, jā, tur, jā. Mūs čaklās bites uz rudeni paliek bez barības bāzes. Un, jo visi ziedi ir noziedējuši, un tad viņas skatās, kuras ir vārgākas saimes, piemēram. Un tad viņas tā pareiķina, nu, kāpēc viņam vajag to medu, tai vārgai saimei. Un tad viņas aiziet un izlaupa to vārgo saimi. Tā kā tur ir arī cīņas, un tur ir sargi, tur ir dažādas lomas šīm darba bitēm, kas dzenā prom šīs laupītājas, bet ja saimīte ir vāja, nu, piemēram, slima vai kaut kāds problēmas ar māti vai vēl kaut kas, tad es esmu redzējis pilnībā tukšus izlaipītas saimes, kur viss blakus kaimiņiens atnāca un atņēma. Nu, kāpēc tur edžum vajag to? Viņš tur tāds, nu, nekāds. Ja, nu, tur, piemēram, jā, tur, jā, tur. Nu, nu, un, jā, un ja edžas, nu, neaizstāvās un nepastāv pa savu taisnību, jā, nu, tad izlaupa tukšu pilnīgi, jā. Nu jā, bet tā ir tāda pati iekšsugas konkurence, kā mēs varam novērot arī, piemēram, plaisīgo dzīvnieku pasaulē, nu, ka tā lauva ir to medījumu nomedījusi, lielākoties jau hiēns apēd, vai ne, jo to vairāk viņas ir niknākas, ja viņas nāk un atņem vienkārši. Ne tā gan ir starpsuga konkurence, bet, nu, starp vienas sugas individiem tāpat tās, ja pastāv šī te cīņa un rangu sistēma un tā tālāk. Mums ir jāparunā arī par medu. Un, un pēc tam mēs dosimies pie klausītāju jautājumiem. Jā. Yeah. Man mīļākā daļa podcastā vienmēr. Klausītāji nekad nepieviļ, jā. Bet ir arī jautājums, kas arī mums arī caur klausītāju jautājumiem bija iesūtīts, bet to mēs arī paši gribējām prasīt. Par medu un tā uzturvērtību un cik vispār tas ir veselīgs. Un vai gadījumā nav tā, ka medus ir vienkārši cukurs ar labāku PR-u? Nē. Tur ir daudz dažādu citu vielu iekšā, ne tikai tā kā cukurā, kas ir no cukurbietēm vai rīsiem vai vienalga kā taisīts. Tur ir minerāli vielas, tur ir tie paši zietputekšņi. Tas ir tas veids arī, kā mēs varam noteikt, no kādiem augiem tad ir ievākt šis medus. Un šīs medicīniskās īpašības arī, starp citu, ir tā, ka nu, medus ar halucinogēno ietekmi, tā kā tur jums nopērkams. Nē, tas ir Turcijā, viņi ir no specifiskajiem rododendriem tiek ievākts. Viņi sauc par med honey, nu tātad trakais medus, nu no cukura kaut ko tādu nevar dabūt. Tā nav būtu Turcijā, būtu jāizlaiž vasarā. Jā, tā kā tur ir man ukas medus, piemēram, arī slavenais, kas ir no Jaunzēlandes, kur izmanto gan kosmētikā, gan ārstniecībā, vēl kaut ko. Tur ir ļoti daudz dažādu pielietojumu, vērtīgu lietu, ko nu, vienkārši tā nonivilēt līdz cukuram. Nu, nē. Un tad mēs skatāmies arī medus ļoti dažādās formātos. Šeit mēs redzam tādu skaistu sacukrošos medu, tādu necaurspiedīgu un virtuvē mums stāv plasmas trauciņā koplietošanā ļoti caurspiedīgs medus. Kā šis te pārstrādātais, nepārstrādātais medus, kā viņš savstarpēji atšķirās? Nu, tā kristalizācija ir dabisks process atkarībā no tā, no kādiem nektāraugiem viņš ir ievākts, viņš kristalizējas vai no ātrāk vai lēnāk. Nu, piemēram, raps kristalizējās ļoti ātri, viņš var pat stropās sacukuroties ārkārtīgi ātri. Nu, piemēram, akācija to dara lēni. Nu, šis pavasara medus, kas man ir arī no LMT vēl joprojām, pagājušā pavasara, viņš joprojām ir likvīds, viņš ir šķīdrs, jā, tad tur ir ābeli iekšā, tur ir plūme, tur ir ķirses, tur ir vēl viskaut kas tam līdzīgs, jā, tur ir tāda buķeta, kas nu, nav ar šo tendenciju kristalizēties tik ātri. Nu,
Tātad kristalizācija dabīgs medus process. Kā viņi dabūt atpakaļ, ir viņu uzsildot. Viņu silda var ūdens vanniņā sildīt apmēram līdz 40 grādiem, nu, tā, kad roku var ielikt iekšā tādā, un viņš pamazām dekristalizējās, viņš atkal paliek šķidrs. Nu, un tas jau ir galmas arī tādas kulinārās galmas jautājumas, cik tam patīk, lai viņš ir tāds kristāliņu kraukšķīgs, cik tam patīk tieši uzspiest to šķidro uz tās pankūkas virsū. Tā kā tas ir katra individuāla izvēle. Te mēs pamazām jau arī nonākam pie tā, vai tas medus ir īsts vai falsificēts arī, un vai viņš ir, jo medus tiek uzskatīts kā otrs viltotākais produkts, pārtiks produkts aiz olīvēļas. Jā, tā kā, nu, tur arī tā tad ir šīs aspekts. Starp citu, jā, es tiešām šo biju arī dzirdējis, un ja es nemaldos, biju arī Latvijā kaut pētījumi saistīti ar to, kā tad atklāt šos te medus viltojumus. Tagad precīzi nepateikšu, bet man atmiņā kaut kur sēž, ka mūsu zinātnieki arī ar to nodarbojas, kā tad viegli noteikt, vai tas medus ir dabisks, vai viņš ir, tad, kā jūs minējāt, falsificēts. Nu, kā var uztaisīt feiko medu? Ko viņi dara? Nu, sīrupu. Vienkārši paņemt kukurūzu sīrupu, cukurniedru vai cukuru biešu sīrupu. Ķīna ir lielākais medus ekspertētājs pasaulē, un medus tiek pārdots kā medus vairāk nekā ir iespēja viņu saražot. Nu, tad atbildi, man liekas, ir diezgan skaidri, ja, no kurienes tas viss rodās. Un, tur ir arī radušies šie, saucamies, superviltojumi, kas iet cauri vācu analīzēm un nu, tām vispār pieņemtajām, piemēram, un viņi nevar pateikt, ka viņš ir viltojums, tikai vēl padziļinātākas, vēl pamatīgākas laboratorijas analīzes to var noteikt. Nu, vēl ir jāns, nu, vai tur ir iekšā putekšņi, tad analīzēs var noteikt, nu, tad ir izcelsmi, var noteikt, no kurienes viņš nāk, šis medus vai medus izstrādājums. Tā. Jā, izrādās, es tikko pārbaudīju, man tā nav pāragri piezagusies demens. Tiešām 21. Gadā bija raksts par to, kā Latvijas universitātes pētnieku grupa veica šādas medus analīzes pētījumus, lai tad pārbaudītu šo te autentiskumu. Jā, tā ir īsta problēma, izrādās. Nu, un uz šīs drausmīgās nociesim pie klausītāju jautājumiem. Jā. Es gribu sākt ar šo te. Kāpēc vegāni neēd medu? Es noformulēšu arī, kāpēc vegāni neēd medu? Jā, tu esi vegāns? Nē. Es arī nezinu, kāpēc. Es tiešām nezinu, kāpēc vegāni neēd medu. Laikam, kā tur bija, nu, vegāns laikam nedrīkstēja lietot neko, kas ir saistīts ar dzīvnieku pasauli. Nu, tas ir biti dzīvnieks. Nu, tātad acīm redzot, tas ir dzīvnieku pasaules produkts. Nu, droši vien tāpēc. Nu, bet varbūt es kļūdos, ja piedodiet vegāni, es kļūdos. Nu, labojiet mani. Es lasīju, ka tur bija rakstīts, es palasīju arī pēc tam man pašam ieinteriģēju. Tie esot, viņš sauc, bišu vēmekļi. Bet tā mēs varam godīgi pateikt par medu? Nu, tas ir kaut kas ļoti nepatīkams formulējums tādā gadījumā. Nu, jūs paši zināt, ka tā ir tā rumkola un vispārējais, kas jums izraisa to visu pasākumu. Ja? Nu, tad Dievs ir mazliet savādāk to bīt iekārtojis nekā cilvēku pēc rumkolas. Un tā nu, neviens neteiktu noteikti šādu. Nu, par vēmekļiem mēs uztveram to, ko mēs esam apēduši savā kuņģi, un tā kaut kādu iemeslu pēc izvadījuši apakaļ ārā. Caur to atver, pa kur uzņēmām, ja to atrijuši vai izvēmuši. Bitei jau nektārs medus producēšanai neiet tajā pašā kuņģītī, kur viņi barojas. Ja. Tas notiek bišķīt citā orgāna sistēmā. Tā kā, nu, citi saka vēmekļi, citi saka bišu kakas, nu sakiet, kā gribēt. Nu, medus paliek, medus. Nu, tieši tā, nu, garšīgs jau. Nu. Gaums jautājums, negribēs neēd, nu, nav jau spiest lieta. Šis lielais jautājums, klausītāji. Vai tiešām ar bitēm nekad neko nevar zināt? Jo izskatās, ka jūs diezgan daudz zināt. Tu vari, nu, pēc zināšanā, pēc pieredzes, protams, domāt, kad būs tā. Lielākā gadījumu, lielākā skaitā gadījumu, nu, tā arī ir. Bet tāpat, nu, ir pārsteigums, ja, nu, kad...
Nu, tāpat kā cilvēka dzīvē, ja jūs ejat mājās un domājat, ka nu, būs tā, bet sievērst ir cits viedoklis. Jā. Tātad daļa taisnības šajā teicienā ir, jā. Līdz galam nevar zināt. Līdz galam nevar, jo nu, esmu nesen kaut kur lasījis, neatceros avotu, bet tiek uzskatīts, ka mēs vispār dzīvo dabu esam sapratuši aptuveni par 5%, 5% apjomā. Jā. Un, protams, bites arī dzīvās dabas daļa, tā kā es domāju, ka vēl ilgi mēs varēsim teikt, ka ar bitēm nekad neko visu līdz galam nevar zināt. Jā. Pārsteiguma moments būs vienmēr. Skaties, Edži, un par šo man neviens papildus nepiemaksāja. Par bitē, ar bitēm nekad neko nevar zināt, ja vien tev nav LMT viedā. Tad var zināt trop. Daudz vairāk. Jā, nu dien. Vai dravnieki kļūst imūni pret bišu kodumiem, un kur ir sapīgākā vieta, kur var iedzelt bita? Lausi tā ir zināt. Nu jā. Man nepatīk, kad dzēļ tur, kur viņas tiešām tēmē, tas ir acis ausas deguns. Tātad tās ir evolūcijas laikā. Viņas ir pieredušas cīnīties ar lācīti, un tā ir tā vieta, kur... Man tiešām bita, tu redzi, ka viņa vienkārši mētiecīgi tev malc aizstāvot savu stropu, jo viņa, nu, tu jau vei pie viņas traucēt, ne jau otrādi, bet esībā bita ir darboholiķis, kurai nu, nav nekāda vēlēšanās, vienkārši prieka pēc kādu sadzelt, viņa lielākoties to dara vienkārši aizstāvoties, tā ka tu posti, viņas uztverā, ka tu posti, piemēram, viņas līgzdu, bet man bija intervija, kurā, kurā es vācu spietu Rīgā, un tad man filmēja, un pēc tam vakarā sievas māda zvana un prasa manai sievai, vai tad viņam bija tik lielas ausis? Tur sanāca tā, ka iepriekšā dienā man bija sadzēluši ausi, un tā kamera tieši paņēma no tās puses. Ja? Nu, ko tur nu, nav patīka, protams, nu, seja. Pie rokām bišķi parasti pierod, nu, kad ir rokā mani kolēģi, kuri, nu, viņš uz kaut kādu septīto dzēliet ar kaut ko sāk kasīt, varbūt nost. Jā, bet... jā, iet bez cimdiem mierīgi jā, un jā, strādā jā. Un nestrūca. Imunitāti iegūt var, protams, pret ko tik nevar iegūt imunitāti, bet... Jābūt tomēr piesardzīgiem, jo pret bišu indu var arī alerģiju izstrādāties cilvēkam. Turklāt esmu runājis ar alergologiem vairākiem. Viņi saka, tā alerģijas arī starp citu tāds diezgan lielais nezināmais, ja cilvēku pasaulē. Un alerģijas mēdz rasties ne no šā, ne no tā, un tāpat ne no šā, ne no tā pazust. Nu, un, diemžēl, tā alerģija pret bišu indi var uzrasties pēkšņi un var būt pēkšņi tik spēcīgi, ka cilvēks var arī iet bojā jā, no šīta bites dzēliena. Jā, pazīstams vismaz viens cilvēks, kuram arī nu, visu mūžu nekas nebija, un pēkšņi viens bites vai labsens dzēliens, neatceros, kas viņam iedzēra, un gandrīz vai šoks, un labi, ka bija tuvinieki blakus, kas varēja ātri izsaukt neatliekumā medicīnisko palīdzību un elpināt viņu, kam ir atbrauc ārstu, un tad izglābu šo cilvēku. Jā. Un līdz tam nekas nebija viskārtībā. Un pat tām lapsenēm un tām rumkolām, jā, kad tas ir bīstamāk nekā tā sastapšanās, tā tad ar to lapseni ir reālāk nekā to bīt, jo lapseni meklē šo ierūgušo, varbūt ievārījumu vai ielientajā limonādes pudelē vai alus pudelē, kur ir tumš un neredz, un tad cilvēks iedzer, un tad tā lapseni iedzer kaut kur rīklē, un tad jā, aiztūkst rīklu, un tad var arī tā kā tur uzmanīgi, jā. Grūtības būtu elpot, jā. Un kā ar kamenēm, man viņas vienmēr likšās tādas bišu labradori, tādas ritīgi labdabīgas, viņas arī mēdz dzelt. Jā, protams, gan kamenēm, gan arī visām vientuļajām bitēm, mātītēm, ir dzeloņa nīns dziedzeri, tēviņiem nav. Un tas pats arī mēdz bitēm, jā, tēviņam dzeloņa nav, bet karalienes tās ir mātītes, strādnieki tās ir mātītes, tiem ir dzeloņa nīns dziedzeri, bet kā kolēģis jau teica, jebkura bite dzels tikai tad, ja viņa neredzēs citu iespēju, jā, tā ir aizstāvēšanās. Jā, bitai nav pašmērķa tur kādu ņemt un sadzelt. Man pašam kameni, man liekas, vienreiz mūžā vai divreiz mūžā ir iedzēlus, un vienreiz tas bija, ka es ar basām kājām un tādām nu, čībām slāju pa virsā iziedošu. Īsti prātīgs es nebija, bet tad es vēl biju maziņš, man bija kaut kā 19 gadi tikai. Jā, un vienkārši ierāvu tur starp pēdu un to kurpi, to vienu kameni, nu, dabīgi viņi tur jutās saspiest, un tad man bija sāpīgs dzēliens pēdā.
Un otrreiz bija, kad es jau pētnieku gaitās ar reintemoloģisko tīkliņu ķerot vienu kamentu, nedaudz nepareizā vietā pieķēros, un tad bija dzēliens plaukstā, ja, bet tā visā citādi kamens ļoti miermīlīgi kukaiņi. Par dzelšanu runājot, nevaru nesmieties, lasot šī jautājuma formulējumu. Vienāšu cietsai. Vai draugs var izsūkt Indijai iekošu bite vai irsis? Tāds mīts ir, ka vajag tur sūkt un tad tur zemīt likt pie tās brūces klāt un tam līdzīgi. Nē, izsūkt nevarēs to, nevarēs. Nu, tev ja nu vienīgi mēģina uzšķerst to draugu, lai tā kārtīgi nāk ar strūklu tās asins ārā, bet tad arī tas asins iztecēs, jā, un tad nu, no tās sūkšanas, cik tad tā prieka būs. Nu. Jā, par to zemi jūs tikko ieminējāties. Man arī vienmēr kā sadzēlu biti, tā tur uzreiz vai mammu vai vecāmām skrēja ar zemes piku virsū. Pareizi, tad, zemi, ir vēsa, zemi ir vēsa, tā doma ir tāda, ka zemi ir vēsa, un tā tad tas mazina tūsku un mazina tās sāpes tajā brīdī, bet pliku zemi pie brūces likt klāt, nu tad jāsaka tā kā Dagnijai jā, šajā mūsu nevīstošajā filmā, jā, pa limuzīnu trakie, tur tak mikrobi, tur tak tas, tur tak šitais. Nu, tad labāk kaut kādu ledu pielikt klāt, vai nav citas iespējas, nu tad vismaz to zemīt kaut kādā tīrā kreklā, un tad caur to kreklu, nu lai brūce kaut kādu infekciju neierad. Principā augstuma kompresa. Jā, tieši tā. Sanāk, jā. Tā izcelsme tai zemes likšanai, tā vismaz okay. uzskata, ka nāk no šī aspekta. Nu, bitēn lapsenē dažādi toksīni. Un, nu, viss kā biškops, tad man tā bišu dzelšana aktuālāk ir. No veciem biškopiem es esmu samācījies, ka, ja tikko tu tevi iedzeļ, un pirmām kārtām ir jāizņem ārā tas dzelons ar to indes maisiņu. Tu nevar, nu, nav vēlams viņu atstāt, tāpēc, ka tas maisiņš viņš turpinās pumpēt indi iekšā, tā kā nāgu vienkārši viņu nokas nost izvākt to dzelonīt. Viņš ir viegli nāk ārā, vienkārši to vajag izdarīt. Un otrs ir no veciem biškopiem samācījies, ka ķiplokus vajag tikko griezt, ja, un tad uz viņu pasmērē virsā un viņš arī it kā mazina šo tūsku. Jā, tā kā. Strādā, jā? Tu, ja tu tā domā, tas strādā. Nu, atkarīgs atkal, kur tev viņa ir iedzēlus, ja tev viņa, piemēram, plakstiņā iedzēl, nu, ko tad tu ķiploki? Nu, tā, bet, nu, principā es pasmērēju, nu, kaut kas, ir tiešām dažādi, kā kurā vietā viņa trāpa, dažreiz pams, dažreiz, ne, nu, kaut kādā mīkstumā, kur nav pierasts arī, tur, Vēl jau jautājums, cik tai bitei tā inde ir saproducējusies uz to brīdi. Jā. Nu labi, bite dzeļ vienreiz mūžā, viņai tas dzelons ir atskabārgu, tad tas viss tad tas izraujās tur daļa no viņas iekšējiem orgāniem, tas ir bitei letāli faktiski beidz. Lapsenēm nav, lapsens var dzelt vairāk kārtīgi, ja viņa iedzeļ un tad aizlida ar visu savu dzeloni, tur nekas tai brūcē nepaliek. Nu, jā, un tad tā lapsene kādam iedzēlus varbūt, ja viņa to indi tur ir ievadījis tai brūcē, nu, pēc kādu brīžu viņa dzeļ citam, un tad tas saka, nē, nekā nav, nekāda efekta nebija, bet iespējams, tai lapsene vienkārši vēl nebija saproducēta indi, jā, tik lielos daudzumos. Jā, un tāpēc arī nekāda sāpja, nekādas tūskas nebija. Turpinot pa dzelšanu. Klausītājs grib zināt, vai bitēm ir atmiņa, es bērnībā ar bumbu iesītu pa stropu, pēc tam visu vasaru baidījos ietām tūmā. Nu, bitēm, vispār bites sabiedriskie kukaiņi, viņiem atmiņa un spēja mācīties piemīt, bet es domāju, ka iesit nedaudz pa stropu, ja viņi tajā reizē tās bites neuzklup viņam virsū, ja, tad pēc tam jau nekas tāda atmiņa bitēm nebūs, ka reku šitais mums te to bumsit. Jāņem vairāk, ka tās bites jau cik tad viņas ilgi dzīvo, ja vasaras periodā darba bites mūša aptuveni 40 dienas, ja. Nu tad tās, kas rudenī, tās pārziemos, tad viņas pavasarī arī padzīvos un tur jau mainās, nu tāda jau atmiņa tālāk, kā saka, mutvārdu leģendas, viņas tālāk nenodot savā. Viņas tur stāsta, atceries šito, tā kā biedē ar mūsu tur bubuls, spoka, lietuvērns, tad viņa arī tas čals, kurš ar bumbu nāk gar stropiem spārdīt. Šis arī daļai atbild uz diviem citiem jautājumiem, kas mums ir ienākuši, jo viens klausītājs vaicā, vai tiešām bites atšķir cilvēkus un pazīt savu saimnieku, Un tam blakus mēs novietojām citu jautājumu, vai tās bites, kur turētājs ir Davids Behems, ir laimīgāks par citām bitēm. Jo viņš ir bitenieks izrādās, jā? Viņš ir bitenieks, kā izrādās, jā. Bet tad vai bites atšķirs savu saimnieku? Es domāju, ka nē. Es domāju, ka viņas neatšķirs ne David Behem, ne Jura Bodnieku, ne vēl kaut kā. Kā jums tas liek justies, Valde, ka jūs bites ir par jums vienaldzīgs?
Nu, es viņām sarakstos, kā jau es atzinies. Es uztur attiecības ar viedo drāvu. Šis bija fantastiski. Man ārkārtīgi patika. Mums atsūtīja tādu pakalpojumu, ko Latvijā ar jautājumu, vai šis ir kaut kas īsts, vai arī tas ir skams. Un tur ir piedāvājumā baudīt bišu gultu atpūta ar bitēm. Un tur rakstīts, ka tu var gulēt uz gultas, zem kuras ir izvietotas bites. Un ap bišu stropiem veidojas īpaši biolauks, līdz ar to notiek cilvēka un bišu biolauka mijiedarbība. Tā tiek veiktas korekcijas cilvēka veselībā, un tur ritīgs apraksts ir ar to, kā tiek aknes uzlabotas un viss cits. Ko jūs varat mums pastāstīt par cilvēka un bišu biolauka mijiedarbību? Nu, teiksim tā... Nesmīdiniet man īstenībā diezgan nopietnu lietu. Ir tā, ka šie te biolauki, auras, čakras un kas tik vēl mums nav, jā, visiem, tā ir tāda lieta, ko mēs patreiz nesaprotam un neprotam izskaidrot līdz galam. Ir visādi skaidrojumi. Ja? Ir ļautiņi, kuri saka, ka viņi ir eksperti, ka viņi tur redz, kādā krāsā ir aura, un tur atbilstoši tur kaut kādām filozofijām mums tur vērās vaļā vai ciet visādas čakras, kas tik vēl ne. Es atceros, ka es bioloģiju studēju, mums bija kā izvēles kurs, pat pieejams tāds kurs biofizika, kur par šīm lietām informēja studentus. Ja? Es to kursu neņēmu, man viņš tā kā īsti neuzrunāja, tāpēc es tikai ļoti vispārīgi varu šitās lietas zināt, bet Tāpēc tīri teorētiski, ja, nu, mēs nevaram noliekt, ka kaut kas tāds nepastāv, jo nu, kā mēs to ne mēs varam izmērīt, ne mēs varam kaut kā savādāk saprast, ja ir tur tādi tie biolauki nav, tur miedarbojas, nemiedarbojas. No tai pašā laikā es nevaru arī apgalvot, ka tas tiešām tā notiek. Nē, mēs nevaram izvērīt. Tieši tā. Un es domāju, ka šeit drīzāk, ja tiešām kādi cilvēki, nu, Nu, aizbrauc tajās bišu kultiņās, viņš saka, jā, es pēc tam jūtos tīri labāk, jā, man tur nesāp, un aknes arī paliek mazākas un rozīgākas un tam līdzīgi. Es domāju, ka tur varētu būt arī savu lomu šim te placebo efektam, ja tu ļoti tici, ka tev kaut kas palīdzēs, nu, no visas sirds, nevis tā, ka es saku, jā, es ticu, bet tiešām ticu. Tad jau ir pierādījumi, ka arī ar ūdeni cilvēki atveseļojas. Ja? Nu, un tas, kurš zina, ka tas ir ūdens, viņš neatveseļojās ja? No šīs, no kaut kāda skaidrs. Tāpēc es domāju, ka nu, drīzāk kaut kas tāds varētu būt visā šajā iekšā. Ja vēlties uzināt par šo vairāk, klausieties mūsu epizodu par homeopātiju. Ja mums bija arī par šo, bet par placebo efektu mums vēl jāparunā Jā. Būs. Un arī starp visiem solimiem es atradu vienu teikumu, kas man baigi patika, tur bija rakstīts, ka gulēšana uz stropiem lieliski atjauno spēkus un relaksē. Un es gribētu precizēt, ka patiesībā jau vienkārši arī gulēšana. Gulēšana kā tāda atjauno spēkus, jā. Nu, es nezinu, es kā dārtāku substrātu katrā ziņā izvēlētos, kur gulēt uz stropiem, man liekas, būtu tīri cieti un neērti. Un... Es gulēju, jā, uz tajām stropiem pie kolēģa biškopja, viņam ir šis namiņš, kur ir apakšā tiešām saimītes, un tur ir ērta gultiņa, tur ir matracītes. Tādā veidā. Tur nav baigi jātieši. Šās, jā, tur, un kā aknes un biolauks pēc tam? Es teiktu, ka labi. un tur ir ļoti jauka smarža. Man redz tā aromaterapija no bišu puses ļoti patīk. Tur ir šis saucamais baltais troksnis, tā sanoņa, kas ir nu, tāda vienmērīga medikatīva. Viņa patīk, ka man nomierinoši. Jā, ir relaksējuši vide. Jā, precīzi. Patiesi, bet jūties tā kā tādā bišu spā. Vienīgais, ko biškopi, tie, kas ar to nodarbojas, viņi saka, ka tās bites, kuras izmanto šīm bišu gultām, viņas nenes medu, viņas nenes tik daudz tam medus. Nu, arī viņi saka, ka ir individus, kuriem viņas reaģē pamatot stropu. Tātad atnāk cilvēks apguļās un viņas iet ārā. Nu, man, es pats to neesmu piedzīvojis, bet man nav pamat kolēģim neticēt. Nu, ja viņš to nodarbojas, viņš tā stāsta, nu, es pieļauju, ka varbūt tā arī ir. Varbūt cilvēki, kur grib, es tikko iedomājos, mums mēs bieži nākam klējā reģi ar fantastiskām biznesa idejām, es iedomājos cilvēkiem, kuri grib, teiksim, nu, kuriem jau ir izveidojusies imunitāte pret šim te bišu gultiņām, mēs varētu uztaisīt jau nākošo līmeni iršu gultiņas. Padomā par to. Tā ir vienreizējais pasākums tāds. Droši vien, jā. Vai bišu kodiens ir veselīgs?
Nu, ir tātad apiterapijā arī šī bišu pielikšana, un viņa ir veselīga, ja to dara kontrolēti, pareizi, un tam cilvēkam nav alerģijas, neiestājās anafilaktiskais šoks, un viņš nenomirst. Tas ir kā ar jebkuru ārstēšanos, jādara pareizi un pareizās devās, un jā, tad viss būs veselīgi. Eģu? Es esmu līdzis bits klāt, jūs vīri varat atnākt pie manas ciemos uz dralu, un es jums varu pielikt. Man plakus ir otrajā dravā stradiņi, tā kā ja kas, tad baigi ātri jūs aizraus uz turiem. Mums cēsīs savajā dravā, es arī varu iemērkt roku, kad vajag. Kur ir tā robeža? Nu, kāpēc es neesmu baigi dzirdējis daudz par tad, nezinu, melnās mambas terapiju vai kobras terapiju? Kāpēc bišu ir okay, un tas jau ir tomēr toksīns ir toksīns. Kaut kāda inda tā ir. Bet čūska inda jau tiek medicīnā izmantot. Nu jā, tikai, bet ne tā gluži, ka tev... Ne, nu labi, melnā mamti vai kobra vai taipāns tev iedos tik daudz to indi, ka tas būs pa daudz. Jā, bet ja mēs tā pieņemam, tad lielākā daļa jau medikamentu, kurus mēs lietojam, tās ir indes, jā, tikai mērķēts indes, ne jau mūsu organismam, bet tiem mikrobiem, kas mums ir parazitējuši uz to brīdi. Nu, protams, deva nosaka visu, jo jābūt te pareizi devai. Mēdz teikt tā, ekotoksikoloģija nav jau indīgu vai citu vielu, tikai kaitīgas vai nekaitīgas koncentrācijas. Jā. Klausītājs arī grib zināt, vai tā ir tiesa, ka latvāņus Latvijā ievies bitenieki, kuriem šķita, ka tie ir piemērot augi bitēm? Nē, tā nav tiesa. Viņus ievies, lai izmantotu lobarībā, bet govīm nu, nešķita ļoti pievilcīgi augi. Ja tur ir vienkārši liela biomasa viņam, tam latvānim. Bet latvāņu medus, ko iegūst no latvāņiem, kad viņi zied, viņš tiešām arī ir ļoti interesants, viņš nav toksisks, viņš nav indīgs, viņš ir arī saudabīgs, tātad latvāns ir nektāra augs. Jā. Jā, turklāt ar lieliem ziediem un liels tas resurs viņam piemīt, jā, tādā ziņā. Bet nu, es kā biologs, es, protams, neatbalstu latvāņu audzes, jo neskatoties, ka bitēm tur varētu būt patīkami, jo latvāns tomēr invazīvu sugu, un tur, kas sāk augt šie, nu, jāsaka precīzi, ka sosnausku latvāns, ne viss mums ir arī Sibīrijas latvāns, kas ir vietējā sugā, mežos mēdz šur turbūt sastopums. Bet tātad šī ievestie latvāņi šie lielie, ja, tad viņi izkonkurē citus augus, un tad mums mazinās šī dabas daudzveidība, un tas nav gluži skaisti. Par medus arī lietošanu. Vai ir taisnība, ka nav jēgas no medus, ja to apstrādā temperatūrā virs 30 grādiem? Nu, piemēram, paņemam uzvāram tēju un uzreiz verdošā tējā ieliekam medu. Vai medus zaudē kaut ko no savām īpašībām? Nu, pirmkārt, es neredzu iemeslu, kāpēc vajadzētu tiešām karstā ūdenī to medu šķīdināt. Un, ja tā tēja ir silta, un viņā izšķīdina medu, viņš nezaudē savu vērtību, tas medus pilnīgi noteikti, ne. Man liekas, Biors arī bija veicis šos ķīmiskos pētījumus un arī konstatējis, ka tās vērtības saglabājas. Nu, vai viņu vajag likt verdošā ūdenī? Nu, gan jau, ka noteikti nē. Bet bišķi tādā, pagaidam, tā, ja, kamēr nu, tā tēja. Tādā normālā siltā tējā noteikti viņu var šķīdināt, un ja negrib šķīdināt, vai tad vienkārši var viņu piest klāt, ja, nu. Tēja arī pareiz gatavošana, ja nav gluži vārošu ūdeni izmantot, ja tur atkarībā no tējas veida, ja nemaldos zaļai, vajadzēja viskarstāko ap 80 grādiem, teica, ka nu, melnē pat bišķīt vēsāks derēja. Un tad jā, tad ja to medu pievieno, uztaisam tēju, pagaidam, lai tā tēja tādā temperatūrā, ka patīkam viņu dzert, un tad pievienojam medu, tad tam medu nekas nenotiks. Mm-hmm. Esam gadrīz visus klausītāju jautājums. Jā. Ir vēl daži. Domāju, ka varētu noslēgt arī par to 5G tēmu parunājām daudz. Man ļoti patīk šis jautājums, ko iesūtīja kāds no klausītājiem. Lielais finišs, jā. Jā, finišs jautājums. Ko zinātniski pētījumi saka par bišu attiecībām ar ķīmiskajām trasēm un to iespaidu uz medus kvalitāti? Pagad ķīmiskās trases, tas ir tas, kas, tas ūdens tvaiks, kas sveidojas lidmašīnām lidojot. Inde, nevis ūdens tvaiks. kā šie cilvēki uzskata? Nu, bits tik augsts nelido. Ja, tad attiecīgi... Cilvēki jau arī, ne, viņš jau krīt lejā. jā, es esmu dzirdējis, ka ne vai lasīs, jā, pārlido lidmašīnu, un pēc kādu brīžu man tur sāka pilēt kaut kas virsū. Mm-hmm. Tad...
Lietas, piemēram. Lietas, piemēram. Jā, jā, jā. Nē, nē, trasa sāka līt lejā, tad lietas, nē. Bet es esmu mazliet jau pieredzi pie visām šīm nu, interesantajiem jautājumiem. Covid-5 gāķīmiskās trases, programmējums bites, tā kā ar FPV droni vai ne, tad lido. Jā, jā, jā. Tas būtu awesome. Spiegu bites varbūt drīzumā arī. Bija tāks spiegu zosis ja, Ukraiņiem varbūt kādam. Jā, spiegu šitie te odi. Tā, spiegu odi arī bija, arī diversanti odi bija un tam līdzīgi. Jā, tie bites var tāds uztaisīt. Bet tas viss ir classified, jau viņš. Šito nepublicēsim. Jā, jā. Griez ārā, Patrik. Nav zinātni, tā zinātni par šīm lietām daudz neko nerunā, ja vispār runā. Jau nav vērts. Droši vien, jā. Labi, uz šīs skaistās notas arī, teiksim, lielu paldies mūsu viesiem. Tu tā arī nepagaršoji. Viedo medu, un es tā viņu tik barošu pēc epizodes vienkārši karoti. Jā, mēs šeit sēdēsim un ēdīsim medu līdz nākošajai epizodē. Kamēr neizēdīs, tikmēr mājās nedrīkst. Jā, tā kā mamma pie galda jāizēd visu porciju. Jā, jā. Un tad jūs skatieties, vai jūs sāksiet strādāt kā 5G transmitēri? Vai... Es ceru, jo mums reizēm ir tās vietas, mēs abi esam no Cēsīm, tad mēs braucam ar vilcienu uz Cēsīm, ir tā dažas vietas, kur vienkārši pazūda internets. Nu, ja šito burku izēda, tad viss, tas internets ir līdzi. Jā, jā, nice, jā, jā. Gribas. LMT, urbānais smart honey. Paldies visiem, jā. Paldies. Paldies jums. Paldies. Oh, mēdus tiešām nice.